Mūsu ikdiena nav iedomājama bez dažādu preču ražošanas, kā rezultātā rodās arī dažādi atkritumi. Un tajā skaitā arī bioloģiskie atkritumi, ražojot pārtiku vai arī apkopjot dārzu. Un lielākā problēma parasti ir, kur šos atkritumus likt. Pēdējā laikā ir atrodami brūnie konteineri, kuros var ievietot šos atkritumus gan no daudzdzīvokļu mājām, gan no privātmājām. Bet kā ir realitātē šobrīd, cik iedzīvotājiem labi veicas ar šo atkritumu savākšanu un kā tālāk rīkoties ar šiem atkritumiem? Jo daudz uztraucas, ka šiem bioloģiskajiem atkritumiem varētu rasties pūstot nepatīkama smaka, un toties arī dažādi mušu kāpuri vai citi kukaiņi tur varētu savairoties. Kā ir patiesībā? Ko darīt ar šiem atkritumiem? Ko darīt? Pats galvenais, ka kaut ko vajag darīt, jo tie bioloģiski ārdami atkritumi, kas ir gan tie bioloģiski tīri mīzas un tas, kas no dārziem, bet arī dažādas citas lietas, kā papīri, zari, lapas, veido trešo daļu dažiem līdz pat pusē no atkritumiem. Līdz ar to tas ir diezgan ievērojams apjoms, ar kuru mēs tiešām varam ietekmēt gan vides jautājumus, gan paši sava maka jautājumus. Pirmais, ko es gribētu teikt, ir sākt radināties tos atšķirot no parastās miskastes. Un tad tie risinājumi ir dažādi. Gan no tā, kas ir pieejams, gan tas, kas katram ir piemērots dzīvesveidam, var visvienkāršākais un laikam tāds vismaz pilsētām vienkāršākais veids ir tiešām palūgt savam atkritumu apsaimniekotājiem to brūno konteineru, kurš gan ir par maksu, zemāku, bet tomēr par maksu. Jo kādam tad šis brūnais konteiners ir jāiztukšo, atkritumi jāizved līdz poligonam, un tad poligonā tālāk tos raudzē, lai iegūtu biogāzi un tādu kā rūpniecisko kompostu, kurš gan ir nesalīdzināmi mazāk kvalitatīvs nekā tas, ko mēs mājā varam iegūt. Bet, ja to atkritumu nav tik daudz, ko darīt mājas apstākļos? Šobrīd mēs atrodamies šeit Mārupes novadā, un jūs pārstāvat komposts.lv un Zero Latvija. Zero Waste Latvija, jā. Zero Waste Latvija. Ko tad šādā nelielā apjomā darīt? Te, piemēram, rudens ražas atlikumi ir savākti, vai visus var mest kopā, vai tomēr vajag kaut ko dalīt? Redzi, pat Mārupē, kur it kā tie brūnie konteineri ir diezgan vienkārši pieejami, jo ap tām lielajām pilsētām jau parasti tas pakalpojums ir diezgan ērti pieejams. Ko es gribētu piebilst, tas nevienmēr tā ir pārējā Latvijā. Pat arī šeit cilvēki ļoti labi saprot, ka pašiem apsaimniekot savukārt šos atkritumus ir vēl lētāk, vēl izdevīgāk, un mēs iegūstam kvalitatīvu materiālu savam dārzam vai savam puķu podam. Un tas klāsts, ko var mest savā kompostā, gan ir nedaudz šaurāks nekā tas, ko var iemest tādā brūnajā konteinerā rūpnieciskai apsaimniekošanai. Jo mēs tā kā neizkarsējam tik ļoti kā tajos raudzēšanas procesos. Droši var atšķirot gan to, kas nāk no virtuves, dažādas mīzes serdes un augļu dārzeņu atlikumi. Arī olu čaumalas, protams. Ar tām čaumalām ir tā, ka pašam kompostam viņas īsti neinteresē, bet tai mūsu dārza augsnē interesē. Un tad es parasti iesaku, vai mēs viņas sasmalcinam un uzreiz dārzā, vai tad, ja būsim slinki, tad vismaz saspaidam un reizē tad tai kompostā. Un dažādi augi, kafijas vai tejas biezumi, bez maisiņiem, bez krūzītēm. Un tad ir diezgan daudz kas, par ko mēs neiedomājamies, bet kas kompostā pat ir daudz svarīgāks. Tādi sausie materiāli. Klasiski mēs domājam par kritušajām lapām vai apžūšu pļauto zāli, bet patiesībā ikdienā arī nebalināts jebkurš papīra un neglancēts, tātad nav spīdīgs papīra izstrādājums, ir kompostam pat ļoti nepieciešams, lai tas veidotos tieši tā, bez smakām un bez nepatīkamiem skatiem, savukārt ar ļoti labu gala rezultātu. Un tad ir tāda šaubīgā daļa. Par tiem eksotiskajiem tur katru reizi ir izvēle. Vai mēs savā kompostā, no kura mēs ēdienu audzēsim,
gribam kaut ko, kas ir tālu ceļojis un ar kaut ko visticamāk ķīmisku apstrādāts, vai negribam. Un tad ir tas mūžīgais stāsts par tiem citrusiem, kuriem ir ēteriskās eļļas, kas nokauj baktērijas, un sīpoliem, ķiplokiem, puraviem, kuriem arī ir fitoncīdi. Nevelti mēs tā kā gripas nāktos lietojam. Nu, tie arī nav tādi, kas lielos daudzumos kompostam patiktu, bet mazos daudzumos droši. Tā kā ir katru reizi tāda mazliet izšķiršanās, nav jau tas komposts arī tik vienkārši, kā sasvieda stūri aizmirs uz 20 gadiem, bet nav arī raķešu zinātne. Un tādēļ, tādā kopumā savalkot kopā, es gribētu teikt, ka galvenais ir, lai katrs pats sameklē sev ērtāko un patīkamāko veidu, kā mēs tos bioatkritumus varam sev ērti un lēti apsaimniekot. Nu, es ieteiktu drīzāk to darīt pašiem. Vai no ārā kompostā, vai telpās ir arī dažādi slieku komposta veidi, ko pat var dzīvoklī, ciemā, pilsētā turēt, un kas ir ļoti, ļoti vienkārši kopjamas un kas savukārt rada materiālu, kurš mums atkal nebūs jāpērk. Bet, ja gadījumā neizdodas sašķirot un pašiem kompostēt, tad pēc jūsu minētajiem principiem tad vajag tajā brūnajā konteinerā visu samest, ja? Nemest to, ko nevajag. Nu, brūnajā konteinerā arī tas pats princips ir, ka ir jāseko norādēm. Nu, vienalga, vai jūs esat, piemēram, Rēzeknē vai Liepājā vai Kolkā vai Valmierā, bet jums, ja tāds pakalpojums ar to brūno konteineru ir, tad jums ir uzreiz arī jāpaprasa, kāda ir instrukcija. Un tad katram atkritumā apsaimniekotājiem tā instrukcija ir, jo tā ir pielāgota tam, ko otrā galā var vai nevar saraudzēt. Un tad tur ir diezgan vienkārši ar visām bildēm un tekstu. Var savu to špikeri turēt par rokai un samest. Jā. Ir diezgan vienkārši, jo tajā brūnajā konteinerā savukārt tur var likt arī zīves gaļu un piena produktus, kuri netek. Bet tur, kā jūs pieminējāt, ir atkal citas lietas, no kā jāuzmanās, lai izvest pietiekami bieži, lai tie kāpuri nesavairojas, ziemā pakaisīt kaut ko sausāku apakšā, kaut vai tās lapas pietaupīt, lai tur neiesalst kaut kas apakšā. Un tad ir viens tāds triks, ko pilsētnieki mēdz darīt brūnējos konteineros, ka izmet tajos papīra maisiņos vai tajos atļautajos bio maisiņos, un tad jau arī tā kā mazāk smaku vai kādu citu risku ir. Kā pamudināt cilvēkus vairāk vākt un šķirot šos bio atkritumus? Biedrībā Zero Waste Latvijā mēs ejam divus ceļus. Viens, ka mēs mēģinam runāt ar likumdevējiem un tiem, kas izdomā to kopējo rāmi valstī, lai būtu šķirot bio būtu lētāk nekā nešķirot, lai būtu pieejamāk nekā nešķirot. Tas, paldies Dievam, iet uz priekšu, jo tad, kad tikko ieviesa, tad tāda viena bio brūnā konteinera izvešana kopumā Latvijā izmaksāja tikai par 20% lētāk nekā nešķirota konteinera izvešana. Jau tas ir nacionāli panākts uz to, ka ir jau par 40% lētāk. Protams, katrā vietā konkrēta summa atšķirās, bet tā valstī noteiktā ir, ka 60% pret 40%. Tas, uz ko mēs vēlējam, uz to, ka mēs veicinam arī šīs atbalstam un veicinam šīs vietējas kompostēšanas ieviešanas paralēli tai lielajai sistēmai un izglītojam cilvēkus, kā to darīt efektīvi. Piemēram, ja kāds vēlās kompostēt, ir to mēģinājis ar labām vai sliktākām sekmēm, bet vēlas to darīt efektīvi, tā, ka tiešām ir rezultāts un diezgan ātri, tad mēs piedāvājam visā Latvijā apmācības un arī dažādus kopienu projektus atbalstam. Piemēram, ka kādā ciema centrā diezgan ierasti ir sakārtojot kādu teritoriju, vēlas ieviest kopēju kompostu, kurā tad sanes, piemēram, vietēji iedzīvotāji kopā to kompostu un kopā arī pēc tam lieto teritorijas labiekārtošanai. Kur cilvēkiem vajadzētu pieteikties? Var meklēt gan Komposts LV, visos sociālajos tīklos ir kontakti, gan biedrībā Zero Waste Latvija. Un tad arī ir gan dažādas meistarklases, gan dažādi piedāvājumi. Piemēram, tas gan attiecas iesākumam.
uz Rīgas teritorijas iedzīvotājiem, bet tā teritorija ir diezgan plaša. Mēs pašlaik aicinām pieteikties tieši tos kaimiņus un kolēģus, kas vēlas kopīgi veidot kompostus. Jo ir apgūts finansējums, mēs atradām veidu, kā beidzot tāpat kā citur Eiropā, atbalstīt gan ar tehniski, gan ar zināšanām, gan praktiski palīdzot risināt ikdienas jautājumus, šos te kopienas kompostus, ka vairāki cilvēki kompostē kopā. Kas līdz šim, nezinu kāpēc, jo citur Eiropā un tostarp arī mums tuvajā Eiropā, arī Slovākijā, Ungārijā, Polijā arī šādas te vietas ir attīstītas. Pagaidām Latvijā tas tā kā buksēja. Līdz kuram laikam var pieteikties vēl paspēt? Mēs pašlaik aicinām līdz 15. augustam pieteikties, un visi kontakti ir pieejami Zerowaste Latvija mājaslapā. Un mēs uzreiz arī sazinamies ar tiem, kas piesakās, un arī tālāk izrunājam, un tad būs tāda neliela atlase, jo šoreiz tikai līdz 5 vietām kopumā mēs varam, ar kaut ko ir jāsāk. Bet tā cerība ir radīt precedentu tādu pierādot, ka arī šādās te diezgan apbūvētās vietās vai arī tādos ciema tipa, ka var kompostēt kopā, ka var kompostēt bez specifektiem un ka var diezgan vienkārši arī iemācīties, ja tur kaut kas arī kādreiz ne tā, kā to izlabot. Un mums tā pieredze ir gan starptautiskais, piemēram, esmu šādas vietas vadījusi gan Francijā, gan redzējusi citur. Ir Briseles centrā, kāpēc nevar būt gan mūsu pilsētās un ciemos. Līdz ar to jā, un arī vietējā, protams, jo sāk arī Latvijā šādas lietas notikt, tikai pamazām un tā paklusām, un tad mēs vēlamies, lai tas notiktu mazliet skaļāk un tā atbalstītāk un redzamāk, lai ir skaidrība, kur tad vērsties, ko tad darīt. Man sanāca šoreiz šādi, ko es varu izlabot, jo ar kompostēšanu labā ziņa, ka nekad nekas nav sabojāts tā, ka nevarētu palabot. Tā tad vajag tikai sākt, pieteikties un izmēģināt. Tieši tā. Lai mūsu vide, arī tā skaitā pilsētvide, kļūtu zaļāka un tīrāka. Tātad, jebkurā gadījumā, vienalga, vai mēs bioatkritumus beram brūnajā konteinerā vai savā kompostā, ir svarīgi iekārtot uzreiz sev ērtu un tiešām patīkamu atkritumu šķirošanas sistēmu arī mājā. Un šeit ir tikai daži pamata principi, ko es iesaku ievērot. Ir jāizvēlās trauks, kurš ir pietiekami neliels, lai vajadzētu iznest un izbērt, piemēram, reizi 2, maksimums 3 dienās. Līdz ar to vislabākais ir sākt testēt šķirošanu ar kādu mājās jau pieejamu trauku. Piemēram, tas var būt spainītis, kurā kaut kas ir nopirkts, vai tas var būt, piemēram, katliņš. Un mēs tā tad izmēģinām, cik lielam tam būtu jābūt, lai mēs tiešām to tādā ikdienas gaitā iznestu reizi 2-3 dienās. Protams, ir gadījumi, piemēram, vāra lielo zupas katlu vai ko, ka kādā reizē vajag lielāku, bet tad tas ir izņēmums. Un citādi ir pilnīgi vienalga, vai mēs kaut ko pērkam, vai mēs pielāgojam esošas lietas, līdz ar to var ietaupīt. Tas, kas ir svarīgi, ir, lai šim traukam tā tad ir mazgājams viegli materiāls. Ērtāk tiešām ir metāls, tātad vai esoši spainīši vai katliņi, tos var tiešām noplaucēt un ļoti labi nomazgāt. Vai visizplatītākais pagaidu risinājums, kurš bieži kļūst paliekošs, ir dažādi plasmasas spainīši. Šis ir caurspīdīgs, varbūt necaurspīdīgs. Un tātad materiāls ir viegli mazgājams. Mēs varam tajā, protams, likt iekšā papīra maisiņus vai biokompostējumos maisiņus, bet reizēm pietiek vienkārši, ka ieklāj kaut vai toaletes papīru vai kādu nebalinātu papīra dvielīti. Un tātad tas palīdz tad, kad mēs bērsim ārā, ka trauciņš būs tīrāks un mēs varēsim vieglāk to izskalot. Un tātad, kas ir svarīgi? Lai ir vāciņš īpaši vasarai, kad var rasties mušiņas, tādā veidā viņus tur nevar sadēt kāpurus, lai ir rokturis, jo kādā brīdī būs jāiznes ārā un jāizber. Un tad
tāds mazs knifs ir īpaši tiem, kam patīk uzturēt tīru manikīru, tad ieviesiet vienu birsti, tā var būt dabisku saru birste, bet tā var būt tikpat labi vislētākā pudeļu birste. Birste, kurai ir kātiņš, un jūs tā tad izbarot ārā, izskalojat un ātri izmazgājiet. Protams, veikalos un internetā ir pieejami dažādi risinājumi. Vienu brīdi modē bija arī šādi ar caurumiem, bet tad obligāti ir jāievieš kāds papīra maisiņš. Tur var šmaukties, piemēram, ar šādiem te nebalinātajiem veikala maisiņiem, bez plasmasas lodziņiem, kādos reizēm tirgo vai no augļus un dārzeņus vai maizīti. Ir cilvēki, kas izmanto parastos plasmasas maisiņus, bet tad ir noteikti jāatcerās viņu izpurināt un izmest nešķirotajos atkritumos. Tad vēlreiz kafijas un tējas biezumus droši, bet bez krūzītēm, jo šīs krūzītes, lai arī izskatās visas dabiskas, bieži vien ir ar mazu mikroskopisku plasmasas plēvīti. Tad beram iekšā šo parastajos atkritumos. Te no virtuves dārgumi. Kaisam tik iekšā ar visu, un tā tad izskalot jau ir vienkārši. Šeit ir puķis, ja aukliņi ir dabīgi droši. Olas, ja nu liekam saspaidam, pārējo visu droši. Un svarīga lieta, un šī ir tā, ar ko grēko visa Latvija, ka mēs atceramies par svaigajiem, bet neatceramies par to svarīgo, to, kas jums radīs labu kompostu un novērsīs izmakas imušas. Un ja mēs beram tikai to svaigo un nekad neberam visu gadu tos brūnos pāri, tad mums ir sacīkšu mašīnas degviela, bet nav motora. Tas brūnais ir tas motors. Un tas svaigais ir tā degviela. Un tur par rokai brūnos, katreiz kā nāk izbart tā apkais. Ko darīt, ja jūs tagad vēlaties uzlabot vai sākt savu kompostu, ir jau zaļā sezona, vairs kritušo lapu nav, ko iesākt. Viens variants ir apjautāties kaimiņiem, jo vienmēr ir kāds, kurš ir salicis maisos un kāda iemesla parasti kopuma dēļ vēl nav aizvedis nodot. Cita lieta ir tad, kad jūs pļaujat zālīti, ja jums ir tāds pļaujamais aparāts, kurš ļauj savākt, tad ļaujiet viņai mazliet apkalst. Ja šādu variantu nav, tad ir veids, kā likvidēt vienlaicīgi arī moderno stresu vai nodarbināt bērnus. Meklējiet dažāda veida papīrus, kas var būt no puķēm, no bulciņiem, no iepirkuma maisiņiem, un šie tā tad ir papīri, kas nav spīdīgi, nav apdrukāti, nav baigi balināti. Un tātad šos papīrus tikpat labi var kaisīt pāri. Tas var būt arī kartons bez uzlīmēm. Tātad, piemēram, šeit no līdzņemamā ēdiena, tātad šī kaste, tas ir cepam papīrs, to mēs nevaram. Bet šeit brīnišķīgs kartons, kuru, ja ir pacietība, var saplēst smalkāk. Ja kādreiz nav laika vai pacietības, tad arī lielāki gabali ir tikpat viegli izmantojami. Ar olu kastītēm es agrāk arī ieteicu aizvietot šos te brūnos sausos materiālus, bet, diemžēl, pēc pāris ekskursijām olu ražošanas uzņēmumos es esmu noskaidrojis, ka jau arī olu kastītēs tajā papīra masā ir iekšā līmes un saistvielas, kuras jūs savā kompostā diez vai pēc tam gribēsiet atrast. Vēl viens risinājums, kurā savus bioatkritumus mēs paši varam ļoti veiksmīgi pārvērst vērtīgā dārzkopības materiālā, ir tā saucamais slieku vermikomposts. Un šis risinājums ir tik tiešām ļoti labs arī
ne tikai pilsētniekiem, bet arī tiem, kas dzīvo, piemēram, dzīvoklī kaut kur reģionā. Un, piemēram, ir tikai 1 vai 2 cilvēki, istabas augi, kāda dobīta pie mājas, kur ļoti svarīgs ir komposts, bet nav vajadzīgi apjomi. Un šādos gadījumos es iesaku vai nu pašiem uzbūvēt, kas ir vislētākais, jo internetā ir ļoti daudz instrukciju, kā pašiem to izdarīt, no otrreizējiem kastēm kārtojumam, piemēram, vai spainīšiem. Bet šis ir veikalā pirkts, tātad risinājums, kurā ir daudz stāvu mājiņa, katrā stāvā dzīvo sliekas. Un te var parādīt, šis virsējais stāvs vienmēr ir tas, kurā mēs aizpildam svaigās mizas un mazliet arī tās lapas un papīrus. Tas restorāna stāvs, te kaut kur slēpjas un ēd un vairojas sliekas. Un tātad šis stāvs jau ir tāds, kurš ir veidots aptuveni pusotru mēnesi, un jau mēs redzam, ir diezgan daudz gatavā materiāla. Un tad, kad tas ir pilns, mēs samainām stāvus vietām un šeit novietojam tukšu stāvu. Un man gan šoreiz nav apakšā tukšs, bet te var redzēt, ir tāda caurumiņa starp stāviem, un tur sliekas kustās. Mazliet ir paslēpušās. Un šis tātad apakšējais ir bijis tas stāvs, kurš pirms tam tika aizpildīts un tad atstāts mierā. Un šajā stāvā tātad ir jau gatavs materiāls. Protams, ir pa kādai slieku olai vai sliekai, jo viņas šeit atpūšas. Bet tos var viegli atdalīt. Un šo materiālu uzreiz jau izmantot puķu podos, dobēs, iztukšot tātad šo stāvu, un tad, kad tas tukšs, samainam un uzliekam augšā. Pašā apakšējā stāvā, ja tā vispār veidojas, kas man nemaz tā nenotiek, tātad liekais mitrums var noticēt. Šeit ir ļoti maz. Un tad to vai nu izlej ārā, vai kā šai kastē ir paredzēts tāds kā krāniņš, kur var iztecināt. Un tie ir tie slieku komposta eliksīri, ko par lielu naudu parasti var dārzkopības veikalos iegādāties. Bet patiesībā darbs ir minimāls. Mēs no vienas puses aizpildam ar mizām un papīriem vai ar mizām un koku lapām. Var pievienot mazliet arī āra zemes no kurmju rakuma vai citas, lai viņām būtu vieglāk to visu gremot. Un tā kā man ir ļoti lutinātas sliekas, tad es ik pa laikam saberžu kafijas dzirnaviņās olu čaumalas un pakaisu, lai viņām ir kārums. Bet tas ir ļoti minimāli. Lielākoties te darba ir pat mazāk nekā āra kompostā. Mēs tikai saliekam ēdamo un tad pilns samainam stāvus. Sliekas startā var gan savākt ārā, jebkuras Latvijas sliekas darīs to pašu, grauzīs mizas, vairosies un radīs kompostu. Var no kāda, kuram jau ir šāds komposts, paņemt. Tur internetā notiek dažādas maiņas un var iegādāties makšķernieku veikalos. Tie varianti ir ļoti dažādi. Bet patiesībā arī tās Latvijas vietējās sliekas ir tikpat kvalitatīvas un pat ir izturīgākas dažādos laikapstākļos, kā tās izslavētās ārzemju importa sliekas. Ziemā tas, kas ir jāievēro, šādas vai pašu būvētas kastes, galvenais ir atrast vietu. Tur, piemēram, ir ļoti labs variants, ir dažādas koplietošanas telpas, tas var būt pagrabs, tas var būt kāds iebūvētais pieliekamais, kaut kas tāds. Man stāv Rīgā centrā lielajā istabā, un parasti ciemiņi nenojauš, kas tas ir, jo smakas tik tiešām nerodās, un smakas vai mušiņas var rasties tikai kaut kādos noteiktos kļūdas apstākļos, ko var izlabot parasti pieejaucot klāt papīru vai lapas. Lūk, un tas, ko nevajadzētu darīt, nevajadzētu likt uz balkoniem vai loģijām, vai varbūt tādos caursalstošos šķūnīšos un siltumnīcās. Jo sliekām noteikti sals nederēs, un tiešā saule arī tad būs tā mokošā. Es teiktu tā, no 0 līdz plus 25 grādiem pēc Celsija būtu tas komforts, kurā šāda kasti turēt.
Bet jā, diezgan labi piemērojas dažādām tehniskajām telpām, garāžām, pagrabiem, pieliekamajiem. Un to izmēru tad, ja pats taisi, tas ir, ka brīnišķīgi var tos stāvu skaitu var variēt pats. Jo princips jau ļoti vienkārši. Jebkas, kas stāv viens virs otra, izurbjam caurumiņus, lai tās sliekas var brīvi rāpties starp tiem stāviem. Un apakšējo stāvu vienmēr atceramies, ja tur kaut kāds šķidrums veidojas, pārbaudīt un izliet. Un to šķidrumu tad var izmantot pēc tam, atšķaidot 1:10 ar ūdeni, smidzenam laistam savus augus, telpaugus, puķis parasti ir sajūsmā. Nu lūk, tās arī viss.